Valdība kopš oktobra ir pakāpeniski palielinājusi atbalstu tām grupām, kam tas ir visvairāk nepieciešams. Tieši nesen bija lēmums par 250 miljoniem eiro. Un kopā šis atbalsts dažādām grupām, kuras cieši visvairāk, ir jau sasniedzis 450 miljonu eiro. Redz uguntiņa. Tām divām pagalēm un visai ziemai. 90 gadus vecā poliete Hortenzija vairākus gadus saņēmusi mājokļa pabalstu, ko izmantojusi kurināmā iegādē. Šis gads Simgāvei sācies ar nepatīkamu pārsteigumu. Rīgas dome malkas iegādē nolēmusi izmaksāt 94 centus. Tas, to jūs arī par pabalstu varat arī nopirkt, ne? Jā. Un ar to centīšos apšildīt māju. Es domāju, ka šeit mēs izrādām mūsu iekšējo sabiedrības solidaritāti. Mēs ciešam visi, visi Eiropa cieši, visi Latvija cieši, bet tieši tiem, kam ir visvairāk vajadzīgs, kas cieši visvairāk, tie arī saņem šo pabalstu. Mēs Eiropas salīdzinājumā esam vieni no dāsnākajiem.